Mēs šo BMW nosolījām 23. martā, un tagad mums ir 28. marts, un kur viņš ir atvests no Vācijas. Redz, šur ir mūsu skraistulis. Tas bija tieši tajā brīdī, kad viņi ieviesa to piegādu automātisko. Tas viss baigi skaisti. Paldies! Piec darba dienu laikā. Pat nav 5 darba dienu laikā. Mazāk. Mums auto ir sētā. Bet jā, es domāju, uzreiz noskalosim. Tā, lai redzētu, vai viss kārtībā. Tad nu ko, esam pabeiguši skalošanu un jādodās pirmajā testa braucienā. Nu ko, kāds laiciņš jau ir pagājis pēc testa brauciena, redzam, kad koki jau ir zaļi, zāli ir zaļāki, bet mēs tikai tagad varam turpināt mūsu E91. Jo bija daudz saskājuši visādi pasūtījumi, auto nav laika šajām pašu mašīnām un varam tagad turpināt. Tagad tūlīt būs Jāņi. Centīšos līdz Jāņiem viņu pabeigt. Bet testa brauciena laikā, ko mēs atklājām, to, kad mums priekšā un aizmugurē pa lielam nav bremžu diski un nebremzējās vispār gandrīz. Tāpēc tie būs jāliek pilnībā jauni. Izskatās, ka viņi vienkārši sabojājušies no stāvēšanas, bet, kas man vēl interesē, ir ķēde. Jo tur nekas nebija minēts, bet manā šeit, ka tur viņi ir jāmaina, jo mums ir nobraukums arī zem 300 nedaudz. Kā jau parasti viņiem tā ķēde nograb. Tad nu startējam. Jā, nu dzirdējām, cik ilgi viņš dabūja parūcēt, kamēr sapumpējās spriegotājs. Tāpēc braucam iekšā, pasūtam ķēdes komplektu, sākam darboties. Dzinējs aizdomīgi tīrs izstās 24. gadā pie 251 000 mainīta eļļa. Pozitīvi. Bet viss tāds paņemš gaismu, bet nu, jā, redzam, viss ir diezgan sauss un tīrs. Šeit tieši tas pats. Nekas pat īsti nav noeļojies. Šeit arī. Redzam, vārstāk blīvi, sāk lēnām eļoties. Bet nu tādā ļoti sākuma pozīcijā. Vai nu te kāds visu laiku pārlaiz pāri eļļu, un tad tas šeit ir nosulojies. Kādam ir sanācis visu laiku ieliek par daudz. Nu jā, redzam, gari, vārstvārki blīvi. Pats vārstvārks neizskatās. Izņemot šeit kāds ir visu laiku aizlaiz garā. Un viņiem parasti šī, arī kaut arī sasprāgā. Bet palielam izskatās diezgan labi. Ceļam augšā, izējam cauri ritošai daļai, un tad jau ārdam nost priekš ķēdes. Oi. Nu, šeit varēja viss beigties diezgan bēdīgi. Pirmo reizi to ko tādu redzu. Atspēr pilnībā uz mazo jau ārā. Jā, bremžu diski, kā jau redzējām, nebija. Otrā pusē vēl viss ir labi.
izgājām cauri, izkusinājām, nekas nekustās, un pēc tam pārgājām pāri ar lauznīti visām svirām, un atsēt arī nekustās, bet jā, skatāmies, cik ļoti ir saplīsus šī atspēra. Šādi gadījumi arī mēdz būt, ka tā atspēra vienkārši izgriežās ārā un iedarās ritenī. Jā, nezinu, ka šis ir BMW uzrakstu. Tad mainīsim arī otrā pusē, jo izskatās, ka šī atspēra arī ir uz lūšanas robežu. Viss pārējais. Nu redzam, šeit, kad nāk no augšas, vārstāvā ieļojās. Arī šeit šie divi saļņīgi, laiks būs jāmaina. Un paskatāmies izpūtēji, pilnībā tīrs, šādam viņi būtu jābūt visām mašīnām, bet jā, mēs zinām, kas notiek ar mašīnām, kas nāk no ārzemēm un ar nobraukumiem. 270,000 un paskatāmies šeit. Viss kārtībā. Tad, turpinām ar detaļu sūtīšanu, kā arī pasūtīsim visus bremžu diskus un plučus. Priekšā divas atspērs, ķēdes komplekts un viss filtrs. Tad, lai pasūtītu bremžu disku, mums ir jānoņem mērs, jo tur ir kādi 4 varianti. Noārdam visu nost un izmēram diametru. Sūtam augšā. Tad šādā veidā mēs izmērām un ir apmēram 310, 311. Sūtam augšā. Bet redzam to, ka jau ir laiks pagājis un tās detaļas ir atnākušas. Skatāmies, kas mums te ir. Šeit mums ir īvis. Ķēžu komplekts ir vistuvāk oriģinālam, varētu teikt, ka oriģināls, jo īvis motorsistēme ražo priekš BMW ķēdēm, bet, viņi pēc tam arī aftermarketā ražo, un mums ir iespēja nopirkt, bet, redzam, šeit ir šādas skrūvītes, mums ir jāpērk no BMW grūvs. Šis ir sūkņu zobrats, un sūknim ķēde, BMW oriģināla. Tad jāpresīsim to kāstu vaļā. Un redzam, kas mums ir iekšā. Victor Reins. Šis ir saļņiks vai blīvslēgs. Te kārbas, spriegotājs augšējai ķēdei, apašējais zobrats augstspiegļiem sūkņiem, zobrats augšā pie sadalījuma un redzam pārējie jau slaideri un ķēdes abas. Visi šie komplektā. Palielam tas arī viss šiem komplektām. Vairāk nekas šeit nav. Varam likt viņu apakaļ. Jā, diezgan stulbi, kad nav tas ķīts kopā ar šīm detaļām. Šis ir zobras priekš eļas sūkņa un eļas sūkņa ķēde. Arī eļas sūknim ir vajadzīgi jaunas krūves. Tā, kas mums tālāk šeit ir. Tā, kur ir sprauslām, paplāksnes, eļas filtrs. Es ņemu man filtrus, jo tie ir vistuvāk oriģinālajiem. Un šeit redzam arī BMW skrūves. Jo šīs arī nenāk līdz tam komplektam. Es nesaprotu, kāpēc viņi nav uztaisījuši tādu vienu komplektu, kur tu var dabūt pilnībā visu priekš ķēžu maiņas. Un šī ir vārstvārblīva L-rings. Un šis mums ir gaisa filtram. Un redzam to, ka šī mums ir blīve priekš kāsta. Oriģinālā kārtēs blīve ar visu pamācību no BMW. Un domāju, ka varam
jau sākt lēnām hādīt nost augšu un sākt ķēdes maiņu. Šajā video es pārsiešu tam visam pāri, bet es uztaisīšu atsevišķu video par šo visu, kur ja kāds grib nomainīt savu ķēdi, viņš var droši noskatīties to video, kuram es šajā video pārsiešu pāri, bet aprakstā jūs redzēsiet vēl vienu linku, kur ir pilns video, jo tas būs droši vien super neinteresanti tiem, kuriem tas neinteresē, bet varbūt, ja kādam interesē mājas apstākļos, nosacīt mājas apstākļos, gribēs iziet tam visam cauri, tad droši noskaties video aprakstā. Tā kā turpinam. Sākam ar šiem plasmasiem. Bet esam uzpildījuši visu savienojuši, bet pirms mēs laižam klāt, mēs zinām to, ka BMW ir ļoti jūtīga degvielas sistēma, un pirms pirmās laišanas mums ir jāatgrieso ap degvielas sistēmu, tad slēdzam klāt kompi un atgriesojam. Pie motora vadības loka un speciālās funkcijas Bleeding Fuel System. Esam veiksmīgi atgriesojuši visu sistēmu un varam veikt pirmo startu. Tad mēs esam pabeiguši ar motoru, bet redzam to, kad mēs jau turpinām ar bremzēm. Nomainījām bremžu diskus, klučus, atsperi un arī atbalstu. Redzam šeit visas vecās detaļas un jauno detaļu iepakojumu. Viena atsperi mums bija pilnībā pārlūzusi, bet redzam to, ka otra jau arī ir uz pārlūšanas robežu. Bet mums vēl palikās aizmugurējie bremžu diski. Redzam, kādu viņi izskatījās iepriekš. Nomainām to un veicam testu braucienu. Bet, ko es tikko pamanīju, liekot virsū jaunos aizmugurējos bremžu diskus, kad atšķirās šīs iekšējais diametrs priekš roksbremzes, kur nāk loki. Šeit redzam, viņš ir mazāks, bet tiem jaunajiem diskiem viņš ir lielāks. Tāpēc pagaidām liekam vecos virsū, sūtam apakaļ jaunos un gaidām īsto izmēru. Ar šo es gribēju pateikt to, ka nevienmēr viss izdodas tā kā plānots, un tieši ar detaļām ir tā, ka bieži vien jums sanāk nepareizās detaļas un jāgaida, kamēr atnāks otrs. Tāpēc vienmēr pārliecinamies un izmēram, ja mēs varam, īstos izmērus, un tādā veidā mēs izvairītos no šādām kļūdām. Zinot to, ka normāls testa brauciens ir apmēram 200 km, lai mēs pārliecinātos par kaut kādām noplūdēm vai ko, tad no šodien ir tāda sakritība, ka mums Rīgā Spilves lidlaukā ir aviošovs. Un, kā jau mēs zinām, aviācija un helikopteri man ir diezgan tuvi, tāpēc laižam uz aviācijas šovu. Tad, ko esam nonākuši galā, atstājām mašīnu un ejam skatīties. Nezinu, vai Džeks varēs apskati iziet. Šoreiz šis aviošovs izrādījās vairāk kā labs priekš manis, jo pirmo reizi pats vadīju helikopteru. Un, lai neizplūst gari sīkumos un detaļās, tad uztaisīšu atsevišķu video, kurā es pastāstu, kā es pirmo reizi vadīju helikopteru. Bet pa lielam šis aviošovs bija diezgan interesants, daudz ko jaunu apgūvu, kā arī uzzināju daudz par aviāciju. Kā jau redzam, mums bija koku lidmašīnas, iznīcinātāji, mazā aviācija, kā arī helikopteri. Bet viss sīkāk varēsiet redzēt nākamajā video par Spilves aviošovu. Bet ķeramies klāt atpakaļ pie E91 un braucam mājās. Aviošovā bija lieliski pavadīt diena. Redzam to, kā mums ir iedegusies ar check engine lampu. Tāpēc es saku, mēs esam nobraukuši vairāk kā 200 km, bet viņi iedegās. Tāpēc šie izbraucieni, testa braucieni ir vajadzīgi, jo iedomājieties, ja klients būtu nopircis šo automobīlu un nobraukt 100 vai 200 km un viņam iedegtos check engine, vai viņš būtu apmierināts,
Pavisam noteikti nē. Tāpēc es arī veicu šos testu braucienus, lai pārliecinātos, ka automobīls ir tehniski pareizā stāvoklī, tehniski labā stāvoklī. Bet, kā jau mēs zinām, šī ir tehnika, un mēs neko nevaram zināt, lai arī pēc tiem 200-300 nobrauktiem kilometriem kaut kas var izmesties, un tas ir pilnīgi normāli. Bet es no visas sirds cenšos izdarīt to, lai viss būtu kārtībā, bet mēs zinām, kad nevar visu paredzēt. Tā kā braucam apakaļ uz servisu un skatāmies, kas ar mums ir noticis. Kļūdas, kas saistīts ar EGR un tad ar gaisu. Tāpēc pasīsimies, vai mums nesprūst tā EGR kājiņa, jo ir kā jauda mums ir, viss ir, bet kaut kādā brīdī nosprūdusi ar kāju laikam. Tad iečakojam sākumā EGR un pēc tam turpinam ar vispārējo, jo izskatās, ka dēļ EGR viss šis ir bijis. Ko mēs redzam? To, kad izskatās, ka viņš ir nesen mainīts un likts jauns, bet kāpēc viņš varētu būt sasprūdis? Tad un ko beidzot varam turpināt ar bremžu diskiem, redzam, ir atnākuši jaunie, un kur ir atšķirība šeit, šajā iekšējā diametrā, kur iet loki priekš rokas bremzes, tur ir atšķirība 160 un 180 diametrs. Tad demontējam vecos un liekam virsū jaunos. Un ko es pamanīju pa ceļam, un šeit aizmugurē atsaitītai pārpliks uz gumiju, it kā viņa nekustējās, bet uzliksim jaunu, tad cilvēkam nav jāuztraucās nākotnē par viņu. Tad esam visu sastailējuši, rīteni uzlikuši, bet braucot testu braucienā man bija aizdoms par to, ka kāds gultens ir beigts. Un manā šeit šis ir beigts. Izbrauksim vēlreiz testā, lai pārliecinātos, bet es dodu 90%, ka šajā pusē ir beigts. Un varbūt pat arī otrā pusē. Lai gan nē. Šis liekas ok. Bet nu jā, gultens izskatās, ka būs vēl jāmaina. Liekam visu kopā un tad mēs testā. Iečekosim, kas mums ar to EGR. Pašķosim vaļā, apstīsimies, varbūt iztīrīsim un tad jau viss būs kārtībā, jo vairāk kļūdas nemet, bet gribās pārliecināties, lai viņš arī turpmāk nemestu. Tāpēc izskojam ārā, varbūt iztīram, un tad vajadzētu visam būt kārtībā. Mums ir tā kājiņa, un viņa super brīvi staigā. Tad es domāju, vai nu mums ir kļūda šajā sensorā, kurš neizskatās diezko labi, tāds aprūsējis. Vai nu vienkārši tas bija kaut kāds gļuks. Turpinām testēt. Varam braukt testu braucienā, bet pirms mēs piedarbinām, es gribu, lai jūs dzirdat, kā rūtas dzinējs, kurš ir nostāvējis apmēram pusotru dienu, nav bijis pielaists, un galvenā uzmanība jāpievērš skaņai pie pielaišanas, kas ir ķēdes, jo mēs ķēdes nomainījām un skatāmies, vai mums ir kāda izmaiņa.
Dzirdējām to, ka dzinējs pieliec bez problēmām un bez liekām skaņām. Bet redzam to, kādas mums izskatās priekšējās lampas. Tādas ir, ka bez mazliet sasprēgājušas. To mēs centīsimies izpolēt. Bet dodamies pagaidām testa braucienā, iepildām degvielu un pārbaudām to, vai mums gaudo tas gultis. Reāli var grūti saprast. Nu, reāli par to gultu nevar saprast. Es pat nezinu, ko darīt. Un vēl tas priekšējais vējstikls jāmaina. Pārbaudīsim vēlreiz, vai tas gultums nekustās. Un ja viņš nekustēsies, tad tādu arī mēs viņu atstāsim. Droši vien būs kāds komentārs atkal par braukšanu, bet šādā veidā tikai var pārbaudīt. No aizmugurējais kreisais gultens viņš ir jāmaina. Bet tur droši vien atkal būs kaut kādi varianti ar izmēriem. Nu jā, nav varianti. Braucam apkaļ servisu. Tad nu esam pacēluši un jā, ir vairāk varianti, tāpēc ārdam nost. Pulkstens ir 11:30 apmēram, bet mums šis ir jāizdara, lai mēs varētu pasūtīt un uz rītdienu gultnes būs klāt. Tāpēc atkal ārdam nost, jau palāšiet 3. reizi, viss tieši tas pats. Tad un dzirdām, klausamies, šādi skan slikts gultnes. To nevar īsti pateikt, kad ir iekšā puses un vispārējais, bet, kad viss noņem, mēs skaidri dzirdam. Tad mums nav īpaši noņēmējs, bet mēs izsitīsim no tās puses centru, tad varēsim nomērīt un arī pasūtīt. Tad esam veiksmīgi izsituši ārā centru, varam nomērīt iekšējo diametru un arī tikt klāt ārējām diametram. Un nepagāja nemaz pusstundu man tā šeit. Tā esam jau veiksmīgi finišējuši. Varam iet pasūtīt detaļas un tad jau gaidīt rītdienu. Kāds to filmēšanu bija. Vēl jāmācās. Varam gaidīt rītdienu un likt iekšā jaunos gultiņus, bet es domāju, ka es pasūtīšu abus divus, jo, kas likās aizdomīgi, kad uz puses bija jauni uzgriežņi un otrā pusē arī jauns uzgrieziens. Tad es domāju, ka tie abi divi gultiņi mainīti, bet redzam to, ka viņi ilgi nav kalpojuši. Varbūt tas ir dēļ tām bremzēm, kas bija aprūsējuši un kāds brauc, jo visi tie rīteņi tā vibrēja, es nezinu. Bet nomainīsim abus divus, gaidām rītdienu.
Ko varam turpināt ar priekšējo lūgturu pulēšanu, bet pirms tam mums ir jānoņem priekšējais bamperis, lai nesašķāpētu malas ar ekscentrisko slīpmašīnu. Ķeramies klāt un ņemam pirmo smilšu papīru. Un tas ir P120. Un cenšamies izņemt maksimāli daudz lielās plaisas un sākam darboties. Un šādā veidā soli pa solim ejam uz priekšu ar katru no smilšu papīriem, sākot ar P120 līdz pat P3000. Un redzam to, ka mums ir sanācis diezgan labs rezultāts. Un lūk, tur kā vēl viss priekšā. Un, protams, izdaram to pašu arī otram lūgturim. Un skatāmies rezultātu. Tad nu lūk šādi ir soļi, lai tiktu no šāda lūgtura līdz šādam rezultātam. Un, manuprāt, nav slikti. Un, ja kurš mājās, kuram ir kaut kāda mazākā sajēga par šo, reāli to var izdarīt. Bet tālāk turpinām ar bamperi, uzliekam apakaļ bamperi un mums ir jālīmē priekšējais bēstikls. Tad šis ir tas punkts, kas man nepatīk. Bet viņš likās, ka viņu varētu aiztaisīt. Un tāda arī bija doma, bet pēc tam es ieraudzīju otru punktu. Skatāmies otrā pusē. Nu, šo jau vairāk mēs īsti nevarētu saglābt. It kā varētu, it kā pat viņu varētu aiztaisīt un varbūt viņu pat īsti neredzētu, bet ko mēs zinām, kad vasaras laikā tie mašīnas stikli nenormāli uzsilst. Un tiklīdz tev mašīna stāvējas parkingā, karstā dienā, tu ieej mašīnā, ko tu uzreiz dari, tu ieslēdz uz pilnu jaudu kondicionieru. Un kas notiek? Nenormālā temperatūras maiņa, un stiklam tas nepatīk. Man ir bijis tā, ka it īpaši, ja mums punkts ir kaut kur šeit, tad ir bijis tā, ka ir punkts, un tu pilnīgi redzi, ka tu ieslēdz kondicionieru, priekš aiziet garā līnijā. Man ir bijuši vairāk tādu variantu, tāpēc mainam nost. Tad nu varam turpināt ar salonu apdari, noņemam spoguli, sānu apdari un ņemam rokā stiepli vai tā saucamo drāti un zāģējam ārā logu. Turpinam ar vecās līmes nogriešanu, uzklājam aktivātoru un tad pēc tam grunti. Un esam sagatavojuši logu aili, priekš logu līmes un tad jau esam gatavi logu līmes spiešanai. Beidzot esam pabeiguši ar visu tehnisko daļu, un auto ir, man šeit varētu teikt, perfektā stāvoklī, lai dotos ceļā. Bet redzam to, ka mums vēl jāpaveic pāris vizuālie darbi. Gan salonā, gan arī virsbūvē. Jānopulē un jāiztīra salons. Ķeramies klāt.
Bet pirms mēs sākam kārtīgi tīrīt salonu, skatāmies to, ka mums šī rūčka ir, redzam, kāda viņa paliek. Pilnībā viss rokas melnas no šī roktūra. Un tad esmu pasūtījis šādus. Jānomaina roktūrs un tad turpinām tīrīt. Tad nu redzam, jaunais rokturs ir uzstādīts un nebūs vairāk jāķerās šajā zampā, kas ir reāli izplatīta problēma šiem BMW. Tad viņi vienkārši, nezinu, nolietojās vai kas. Es pat īsti nezinu, kas to materiālu notiek, bet jā, no viņa līp rokas un paliek melnas rokas. Tā kā, ja jums ir šāda problēma, jūs zināt, ka to var atrisināt. Bet tagad turpinām salonu. Redzam, kāds izskatās salons. Iztīrīts, salikts apakaļ, bet pilnā gala rezultāts jūs redzēsiet vēlāk. Un nākamais mums sako virsbūves pulēšana, kas ir laikietilpīgs darbs, tāpēc uzliksim timelapsī un sākam pulēt. Redzam, noplēšot šo lenti, kāda ir atšķirība starp pulēto un nepulēto virsmu. Un tieši visvairāk mēs to varam redzēt uz melno krāsu, tāpēc man patīk melno krāsu pulēt vismaz 2 reizes, tā skaitās tagad dziļā pulēšana. Sākumā mēs izņemam lielās švīkas, un pēc tam mēs pārējām pāri ar smalko, lai tāda smuka lants. Jā, mēs varam redzēt, kāda ir atšķirība, un uz ielas tā mašīna pavisam savādāk uzreiz izskatās. Tāpēc esam tikuši pusē un turpinām darīt.
izskās, mēs izējām Bremsteinu, ieslēdzām un bremzējam un skatāmies uz ceļu. Un darba bremze mums iet. Un tā ņemam rokas bremzi. Bet izskatās tas sajies, jo bija nedaudz jāpiedilst. Un tagad ņemam priekšējās bremzes. Un priekšējām bremzēm viss kārtībā. Un varam doties uz apskati un reģistrāciju. Un, kā jau vienmēr, pirms reģistrācijas mums ir numuru salīdzināšana, kur pārbauda, vai dokumentos ir atbilstošā mašīna, kas ir dzīvē pēc viņa koda. Kā arī viņi piefiksē nobraukumu. Tad mēs esam veiksmīgi reģistrējuši, redzam, cik maksā reģistrācija. Nu, apmēram visiem transporta līdzekļiem ir apmēram 200 eiro un paskatāmies, kas var numurs zīmēt. Vakardien tieši viens cilvēks jau bija skatīties šo mašīnu un viņi tieši runāja par numuru zīmēm un ka gribētu 3 ciparu. Nu, tā kā viņi vēl domā par to mašīnu, viņi pirkst, tad man šķiet, ka šis ir indikators, ko viņi pat varētu ņemt. Tāpēc liekam virsū un ejam tehniskā apskati. Un, protams, apskata 36,95. Braucam iekšā. Un mums ir nākamais jau numuriņš uzreiz. Redzam to, mums apskati ir uz gadu, un mums ir viens vienadienis par koroziju. Jo, jā, nu, bija tur vietās, kur ir nedaudz brūns, un viņi tieši to atzīmē. Kaut vai arī virspusē nedaudz, bet vienmēr atzīmē, ja kaut kur pat minimāli rūs. Tāpēc virspusē rūs bija, jā, bet vispārējais, viss kārtībā. Braucam uz skrundu, un tad beidzot es jums parādīšu, kāds ir gala rezultāts. Lego. Why they be down the board? Tell them it's part of the plan. I'm just the underdog feeding them slaps. The game's in the palm of my hand. Whoa, they want me to fail, this is personal. They sleeping on me, this is perjury. You making nobody else heard it. You tell them that they're pregnant beef for the surgery. Killing it, they ain't gotta gas me up. Do it myself, I'm drilling it. How many times did they pass me up? I'm cool, can't walk on my shoes, I'm kicking it. Wanna jump in cause they see that it's working. Grow from the L's, they see wins on the surface. Slotting my wins, I do it on purpose. Playing with you till you come to the circus. One time for the yellow dogs, 2 times till they doubted me. You know I did it for my mama, no. Only people know I'm proud of me. Now I'm getting where I gotta be. Yeah, you better want me take off. You brought the beast from inside of me. I bet on myself when it paid off. They wanna hold me back, I said they must be joking. Look at me cool and calculated, yeah, I'm coasting. You ain't stop me, yeah, I got some motion. I got some motion. Tad un ko? Kārtējais projekts ir noslēdzies. Kā jau vienmēr, es sāku ar to, ka mums nebūs daudz, kas jādara, bet redzam to, ka mums salecās tik daudz darbi. Kā jau mašīnām, kuras ir lietotas, dažām vairāk, dažām mazāk, bet esam beidzot pabeiguši šo projektu. Un jūs arī redzat, ka gala rezultāts ir izdevies diezgan labs. Cik tad šis auto izmaksāja? Pašu auto mēs nopirkām 3000, apmēram 500. Kopā par detaļām mums sanāca tuvu pie 2000. Tas nebija plānots, tas bija pat daudz,
Bet, nu jā, jauni bremžu kluči, diski, aizmugurē gultņi, atspēres atbalsti, ķēdes, komplekts, eļas, maiņas, nu visu daudz salecās. Un tad jau mums ir arī atvešana. Loģistikai mums bija jāsamaksā apmēram 750 eiro. Bet visam klāt mums vēl nāk, kā jau mēs redzējām, reģistrācijas izdevumi, kas ir apmēram 200 eiro reģistrācija un apskat 36 eiro. Nu jā, cipars salecās diezgan daudz. Tāpēc es cilvēkiem bieži vien saku, kad pastieties, kāda ir auto vērtība un cik viņš jums reāli izmaksās beigās. Nevis skatieties vienkārši pārdošanas cenu. Šādi mums ir izdevumi, bet pa cik tad mēs viņu varam tirgot? Paskatoties SS-u un visu kopējo tirgu, šādi modeļi ievesti daudz nav. Un arī tieši par ķēdēm runājot, viņas cilvēki nemaina, jo redzam to, ka tas nenormāli sadārdzinājums ir. Un cilvēki negrib tik daudz investēt mašīnai, kuru viņi pārdos. Bet, kā jau vienmēr, es cenšos sagatavot auto kā priekš sevīm. Tad, nu, šāda auto iepriekš pārdošanas cena šim auto būs 7000 eiro. Šī cena ir pirmajā nedēļā, kamēr auto nav ielikts sludinājumos tikai un vienīgi YouTube skatītājiem. Tad, nu, ja tev interesē vairāk par šo auto, droši zvani. Bet, kā jau vienmēr, izvēlamies savus auto droši un tiekamies nākamajā video.